Re, viss ēters ir te! Lešta jeb bute ir lībiešu krasta zivju karaliene, kas piekrastes ļaudīm palīdzējusi izdzīvot gan gaišākos, gan arī drūmākos laikos. Lešta zvejošanas un pagatavošanas īpatnības joprojām ir dzīves, un tās režisora Ieva Ozoliņa vēlējās parādīt savā jaunākajā audiovizuālajā ekspozīcijā. Mēs varam izsakot tam, kādai aizskatās butē, kā viņi jātīra pareizi, kādiem instrumentiem jābūt, kā viņi jākūpina. Un šeit ir arī tāda sadaļa, kā zvejnieku laika vērojumi, jo jūra ir liela un nežēlīga, un zvejniekam jābūt ļoti uzmanīgam un attapīgam, lai varētu ar jūru cīkstēties. Savam darbam režisori iedvesmoja 1943. Gadā vāciešu veikta ekspedīcija un arhitektūra studenta Aleksandra Beltes burvīgi pieraksti. Ekspozīcijā jūras mistiku papildina jūras bulītis, kas vienmēr ar galvu rāda uz ziemeļiem, un dokumentāls video stāsts par trim varoņiem – Pītraga Andri, kurš kūpina zivis, bet pašam no jūras baila, Keheras kundze, kam zivis ir visur izņemot desertos, un piekrastes zvejnieku Māri. Un es viņam saku, bet tu tiešām tici šiem visiem māņiem, tu izmanto to. Nē, es nekad neizmantoju. Bet svilpot nedrīkst. Ja kāds svilpo jūrā, viņš uzreiz dabūs rāju pa muguru. Jo tad var piesvilpot vēju. Tikmēr lībiešu tradīcijas dzīves tur arī lībiešu bērni, kuri jau vairākus gadus mazībai ierodas nometnē. Šogad Ieva Ozoliņa kopā ar biedrību Multen Kulten viņam māca stop motion animāciju, un Katrīna no Igaunijas atzīst, ka no režisoras iemācījusies tādus knifus, kā piemēram papīra varoņu sīko detaļu kustināšanu. Lai iedot vairāk dzīvi tiem cilvēkiem un vai tiem, ko tu lieto, lai būtu vairāk dzīves un kustības. Ieva Ozoliņa lībiešu krastā ir ienācēja un šeit vēlas izpētīt arvien vairāk un atklāto cilvēkiem. Darbs tieši ar lībiešu bērniem ir īpašs, jo viņi ir motivēti un ar misijas apziņu. Par spīti pavēlam vakaram bērni vēl darbojas pie saviem varoņiem, lai gala rezultātā animētu lībiešu skaitām pantiņu. Tā dziesma ir pa kaķiem, bet man nekāda nebija iespējams viņus pierunāt, lai viņi taisītu kaķis. Viņi taisa to, ko viņi redz apkārt, tas, kas viņiem ir svarīgi. Un tiem bērniem jautā, kas tad tu īsti esi? Es esmu tā kā pa pusē latvietis spējās. Nē, es esmu lībietis. Animācijas filmiņa pirmizrāde piedzīvos jau šonedēļ, bet audiovizuālā ekspozīcija būs apskatāma ne tikai sestdien lībiešu svētkos, bet līdz pat 20. augustam, un tad tā tālāk aizceļos uz Ventspils autoostu. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenvicis, TV9 pakalni.